Vakar Sočos Starptautiskās olimpiskās komitejas prezidente Tomasa Baha rīkotajās vakariņās valsts prezidents Andris Bērziņš tikās ar daudzu valstu un starptautisku organizāciju vadītājiem, to skaitā no ģenerālsekretāru un Ķīnas, Somijas, Mongolijas, Serbijas, Melnkalnes un Grieķijas prezidentu. Vakariņu laikā prezidents pirmo reizi tikās arī ar Krievijas valsts galvu Vladimiru Putinu. Vakardien Starptautiskās olimpiskās komitejas priekšsēdētāja pieņemšanā faktiski arī tikās ar ļoti daudzu valstu līderiem, tā skaitā ar Vladimiru Putinu, un viņa tikšanās ilga ne vairāk kā 5 minūtes, jo šādās tikšanās parasti tiekās vairāk prezidenti ar vairākiem prezidentiem, un saruna principā bija, varētu viņu nosaukt par iepazīšanās sarunu, jo šajā gadījumā Andris Bērziņš un Vladimirs Putins tikās abi pirmoreiz, un līdz ar to arī tā sarunas gaita un sarunas saturs bija saistīts lielā mērā, protams, ar iepazīšanos un arī ar to, kā varētu attīstīties Latvijas un Krievijas divpusējās attiecības, un tas, ko es varu teikt un ko es zinu no šīs sarunas, ka abas puses arī pauda ieinteresētību, lai šīs attiecības attīstītos